Šodien Ukraina atzīmē Ukrainas aizstāvju dienu, pieminot frontē bojāgājušos karavīrus un godinot tos, kuri turpina aizstāvēt valsti. Piemiņas diena pēc tam, kad pagājušajā naktī Krievija pret Ukrainu atkal vērsa 30 triecienu šahedu uzbrukumu. No tiem Ukrainas spēkiem izdevās notriekt pusi. Pat labāk Ukrainas dienvidu austrumo Zaporižjā atrodas kolēģi Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš, ar kuriem esam sazinājušies tiešraidē. Sveiks, Gint, vispirms, kāda situācija ir Zaporižjas apgabalā, kur frontē sakoncentrēta Ukrainas pretuzbrukumu galvenie spēki? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Zaporižjas pilsēta, kur atrodamies, atrodas aptuveni 30 km no fronts līnijas un aptuveni 60 km no Robotines, kur šobrīd notiek galvenais pretuzbrukuma virziens no Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Man aiz muguras atrodas viesnīca, Reikards viesnīca, kas pirms pusotra mēneša cieta Krievijas Iskandera raķetes triecienā. Tā raķeta nokrita tepat blakus. Būtībā iznīcinot viesnīcu, taču redzams šokar šeit atbraucot, ka tā tiek gruveši tiek nokopti un spriežot pēc būvmateriāliem stāvlaukumā. Iespējams, ka šo viesnīcu pat jau grasās drīzumā atjaunot. Runājot par pretuzbrukumu Zaporižjas frontē, Ukrainā turpina šo te pūliņus virzība, tikus raksturota kā lēna, taču stabila, proti ir šī tendence iet priekš un galvenais ir uzturēt iniciatīvu Ukrainas armijai, lai tā varētu turpināt uz priekšu un lai Krievijai nāktos arvien aizsargāties. Katrā ziņā pēdējo vismaz pusotru nedēļu kopš esam bijuši šeit Ukrainā. Laika apstākļi ir bijuši tam pateicīgi, ir bijis diezgan sauss un silts, lai turpinātu pretuzbrukuma darbības. Tajā pašā laikā jārēķinās, ka jau šomēnes oktobra beigās droši vien iestāsies noteikti jau rudenīgāk laika apstākļi, savukārt bremzēs Ukrainas pretuzbrukuma virzību. Laura. Bet šodien Ukrainas aizstāvju diena, kā tā šodien tika atzīmēta? Ukrainas prezidents uzrunā uzsvēra cīņu tik ilgi, cik vien tas būs nepieciešams. Jā, patiešām Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska droši vien viens no galvenajiem vēstījumiem bija vienotība, Ukraiņu tautas vienotība. Aizstāvji, Ukrainas karavīri, bojāgājušie tika pieminēti un tie, kas turpina cīnīties, tika godināti šorīt pulksten 9:00 no rīta. Ukrainas pilsētās apstājoties daudz kur satiksmei cilvēkiem, pieminot Ukrainas aizstāvjus ar minūtes klusuma brīdi, ne tikai tos, kuri cīnās pašlaik pēdējo jau vairāk nekā pusotru gadu kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma, bet arī tos, kas ir cīnījušies jau kopš 2014. Gada, jo Krievijas karš Ukrainā ir turpinājies jau gandrīz jau 10 gadus. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis savā uzrunā uzsvēra, ka tie ir ne tikai Ukrainas karavīri, kas cīnās fronts līnijā, bet arī robežsargi, izlūki, tie, kas strādā pretmīnēšanas komandās un daudzi citi, kas ieliek savu vārtavu Ukrainas aizstāvēšanā. Paklausīsimies Ukrainas prezidenta teikto. Pašķī časi zrobīla nas silnimi, a silni nablīžājuši paremožnišus. Smagi laiki mūs ir padarījuši stiprus. Bet stiprie tuvina uzvaras laiku, soli pa solim, šodien, rīt, katru dienu, katru minūti. Nevienam neizdosies izslēgt mūsu izturību, sīkstumu un drosmi. Šīm lietām nav derīguma termiņa, beigu datuma vai gala punkta, pēc kura mēs beigtu pretoties un cīnīties, izņemot vienu, mūsu uzvaru. Ar katru dienu to tuvinot, mēs sakām, cīnīsimies tik ilgi, cik vajadzēs. Pripenēlis protiv i boraģbu, okrim odnijai, našoje peremoge. Щоденно наближаючи її, ми кажемо, будемо боротись стільки, скільки. Un Ukraina rēķinās, ka cīnīties, ka šis karš tiešām varētu ilgt un varētu nākties cīnīties vēl ilgi. Lielbritānijas aizsardzības ministrijas izlūki ir prognozējuši, ka Krievija varētu gatavoties karam vairāku gadu garumā. To britu izlūki spriež pēc tā, ka Krievija būtiski esot palielinājusi izdevumus militārajam budžetam nākamajam gadam. Un arī Ukraina vakar šeit rīkoja Ukrainā Kijevā īpašu fórumu, izveidojot Ukrainas aizsardzības fondu, kurā esot jau savu dalību pieteikušas gandrīz 20 kompānijas, 20 uzņēmumi no gandrīz
atvainojiet, gandrīz 40 kompānijas no gandrīz 20 valstīm, lai sadarbotos ar Ukrainu, lai attīstītu militāri rūpniecisko ražošanu. Un Ukrainas prezidents uzsvēra, ka pat labam Ukrainas uzsvars ir tieši uz pretgaisa aizsardzību un atmīnēšanu. Laura? Paldies, Ginte, tev un, protams, arī Ingum par šo reportāžu. Tātad Ukrainas aizstāvju dienā prezidents Zelenskis nevien uzsvēra armijas un visas valsts aizvien stipro un pārliecinošo kaujasparu, bet arī vajadzības, kādas aizvien aktuāls Ukrainai, lai uzvarētu Krieviju.